Re, viss ēters ir te! Un jāsaka, daudziem Latvijas televīzijas aptaujātajiem vēlētājiem lēmums, par ko balsot, nācis grūti, tomēr uz pēdējo brīdi izvēli atlicis vien retais. Un kaut arī iecirkņu darbinieki atzīst, ka gaidījuši lielāku aktivitāti, vairākums aptaujāto vēlētāju norāda, ka viņu draugu un paziņu lokā balsot dodas visi. Ar vēlētājiem pie viena no lielākajiem Rīgas iecirkņiem sarunājās Anita Bērtule. Jā, dienas vidus esam pie viena no lielākajiem Rīgas iecirkņiem, kur reģistrēti te 4000 balstiesīgo, un tomēr jāsaka, ka cilvēku nav daudz, aktivitāte ir visai zem, un kā smējas paši iecirkņu darbinieki, labi var redzēt, kad ir pienācis kāds autobuss vai trolejbuss, no kura izbirs bariņš balsotāji, kas tad uz mirkli piepilda iecirkni, bet pat tajā brīdī tāds īsti rindas neveidojas. Iespējams, daļai arī tādēļ, ka reiz iegājuši balsošanas kabīnē, vēlētāji to pamet visai ātri, jo lēmums ir pieņemts jau iepriekš. Viegli bija izdarīt izvēli? Jā, ļoti viegli. Kas bija tie kritērija, kas jums bija svarīgi? Manas nākotnes pārdomas, es zināju, ka es gribu, lai ne tikai tagad būtu labi, bet arī pēc 10 gadiem. Un es zinu, ka šī partija, par ko es balsoju, domās par to. Iecirknī saka, ka diezgan zēma aktivitāte šodien, kā jums draugu paziņu lokā iet balsot? Jā, visi kā viens. Viegli bija izdarīt, jā. Kas ir tās lietas, kuras ņēmāt vairāk, kas bija svarīgas? Vairāk balsoju tāpat kā saimnes vēlēšanās, pieturējies pie tās pašas izvēles. Kā tu domā, visiem ir jāiet un jābalso? Jā. Izvēle nebūs tik viegli nebija, bet jā, tik izdarīta. Kas bija tās galvenās lietas, ko ņēmāt vairāk, domājot? Nu, es domāju par tādiem tomēr cilvēkiem, kas svētā arī reprezentēt, es domāju, valsts nedaudz Eiropā, tam liekas, tas nav tikai tāds ļoti, varbūt, šaura domāšana, bet, man liekas, tāda plašāk arī spētajā darbā integrēties, un lai nav tā, ka mēs tur tādi outsideri esam. Nebija viegli izdarīt, tāpēc, ka nerunā par to tik daudz, un it īpaši nav tik daudz arī jaunieši, kas pārstājās tajā politikā, līdz ar to tā kā ir grūti izdarīt izvēli, jo tu neko nezini. Kā tad jūs beigās izdarījāt to izvēli? Nu, vairāk uz tādu izslēgšanas metodi. Jāsaka, ar pieņemt lēmumu, par ko balsot, gan tomēr nepietiek, lai varētu piedalīties vēlēšanās, ir nepieciešams arī derīgs balsošanas dokuments. Tātad vai nu pasi, vai nu identifikācijas karti. Un kamēr mēs šeit bijām, vienai vēlētājai nācās doties projām no šejienes nenobalsojušai, jo viņas pasas derīguma termiņš bija beidzies martā. Anita Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.